Lietuvas un Igaunijas galvaspilsētās pavisam nesen ieviesta jauna satiksmes norma. Pilsētas centrā elektriskos skrejriteņus var atstāt tikai tiem īpaši paredzētās stāvvietās. Vai tā kādreiz būs arī Rīgā? Šobrīd skrejriteņu ērtā novietošana, kas ir to plus, reizēm pamatīgi nokaitina pārējos satiksmes dalībniekus. Temat turpina Krišs Kairis. Rīgā šobrīd noslēgt braucienu ar elektronisko skūteri ir absolūti elementāri. Izvēlamies svērtu vietu, novietojam skrejritenes kājiņas, pāris klikšķi telefonā, uztaisam bildi un skrienam ikdienas gaitās. Es pati arī braucu ar savu skūteri un ir ļoti bieži, kad braucot, ar savu skūteri traucē tie, kas ar Bolt novietoti, ļoti bedīgi redzēt to, kad viņi ir šausmīgi nomesti. Tas, ka viņi novietot tā, kā viņi novietot, izskatās briesmīgi. Ir šauri trotuāriņi, un tur viņi ir nomētāti, un ir cilvēki, kuriem tas nepatīk iet garām, un vai uzspara kāju vai apgāžu speciāli, un to vispār nevar pāriet vairāk. Lai šo problēmu risinātu, Rīgas centrā pagaidām tikai 10 vietās iezīmēti taisnstūri, īpaši skrejriteņu novietošanai. Mums tas apzināt to vietu skaits daudz, daudz plašāks, ne tikai pilsētas centrā, bet arī apkaimēs. Attiecīgi, tas kopējais skaits varbūt pāris simts vietām, pat varbūt vēl vairāk. Bet tas arī to tādu konkrētu ciparu nemaz īsti nevar nosaukt, jo tas ir viss atkarīgs no tā pieprasījuma. Šobrīd šīs vietas būs tikai kā rekomendācija. Lai savus klientus aicinātu punktus izmantot, nomas uzņēmumi piešķirs neliels atlaides tiem, kas novietnes izmantos. Mēs to saredzam kā pozitīvu soli no pilsētas puses, parādot to, ka skrejriteņi ir būtiska sastāvdaļa no pārvietošanās, ikdienas pārvietošanās veida, jeb mikromobilitātes, un ka tas ir šeit uz palikšanu. Ja mēs runājam par Rīgu, tad tas būtu strādātu pie nosacījuma, ja uz katra krustojuma Rīgas centrā būtu šāda vieta. Un tas nozīmē, ka nepazūstu skrejriteņa priekšrocība. Ideju kopumā atbalsta arī apvienība pilsētu cilvēkiem. Tallinā un Viļņā, kur centra rajonos skrejriteņus var atstāt tikai šādās vietās, novietņu skaits pārsniedz 100. Krišs Kairis, Ivans Milovs, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.